Kā tālāk virzīties ar Rail Baltica projektu un kas maināms tā pārvaldībā? Ar izpētes rezultātiem par projekta finansēšanu un starpvalstu sadarbību šodien klajā nāks visu Baltijas augstāko revīzijas iestāžu pārstāvi. Ziņojumu sagatavojas arī Valsts kontrole Latvijā. Esam jau ziņojuši, ka nesen publiski atklās, ka dzelzceļa līnijas projekta kopējās izmaksas Baltijā var sasniegt 23,8 miljārdus eiro. Aptuveni 4 reizes vairāk par sākotnēji plānoto, turklāt izgaismojas problēmas ar termiņu ievērošanu un finansējumu apgūšanu. Uz sarunu studijā šorīt mums pievienojas valsts kontrolieris Edgars Kočāgins. Labrīt! Labrīt! Varbūt vispirms par šīs izpētes statusu es gribētu pavaicāt. Es saprotu, ka tā nav revīzija, ja, kurā nav tad nekādu ne ieteikumu, ne vainīgo īstādu, bet tikai tāda skaidrības rašanai faktu iezīmēšana. Jā, faktiski pirms neilga laika kopā ar mūsu lietuviešu un igauņu kolēģiem mēs uzsākām darbu, lai faktiski rastu caur mūsu kopīgo izpēti atbildi uz diviem jautājumiem, kas interesē jebkuru sabiedrības locekli mūsu Baltijas valstīs, cik šis projekts varētu izmaksāt un kādā laikā tas varētu tikt pabeigts. Līdz ar to mēs esam kopīgi šobrīd apkopojuši visu informāciju, ļoti detalizēti, ļoti pārskatām par visu projektu kopumā, šķērgriezumā pa katru no valstīm, un šodien prezentēsim mūsu kopīgo izpētes ziņojumu. Par tām izmaksām mēs jau ieskicējām, ceru, ka precīzi vismaz to kopējo apjomu, kā ir ar to laikarāmi. Kas par to ir secināts? Nu, mēs jau visu šobrīd redzam, ka tas sākotnējais laika rāmis, kas bija paredzēts faktiski nākamā gada, nākamais gads, jeb 2025. Gads, kad mēs jau varētu redzēt šī projekta īstenošana, ir nepiepildīsies. Un šobrīd jau ir skaidrs, ka projekts kavējas nu, vismaz par 5 gadiem un ir tikai atkarīgs šobrīd no tā, cik sekmīgus lēmumus pieņems projekta īstenotāji valstu valdības, lai šis laika rāmis nepaildzinātos vēl ilgāk. 5 gadi, un tas izklausās priekš mūsu dinamiskā laika sasodīt ilgi, jāteic tā. Bet pārbaudē, es nezinu, jūs esat tikuši, es domāju, visas trīs Baltijas valsts revīzijas iestādes kaut kam tādam vairāk klāt nekā vispār līdz šim pat valdību ministriem, vismaz par Latvijas valdību runājumu bija iespēja tikt klāt. Nu, kā šo projekta tad daļējo vai neatklātības lepenību vispār? Nu, tas, ko mēs darījām, faktiski Latvijas kontekstā mēs gājām soli tālāk, mēs sagatavojam vēl vienu papildus, jeb blakus ziņojumu par šo te jautājumu, skatoties, kā tieši Latvijas kontekstā šis projekts ir pārvaldīts, kā ir pieņemti lēmumi par vienu vai otru elementu iekļaušanu projektā, kas ir vēlāk jau noveduši pie sadardzinājumiem. Un uz 3 būtisku projekta elementu tieši Latvijas kontekstā piemēra, kas ir Rīgas centrālās dzelzceļa stacijas mezgls, pamattrase un reģionālās stacijas, uz šo te 3 piemēri, tā var teikt, mēs esam parādījuši, kādā veidā ir pieņemt lēmumu, kādā veidā ir radušies sadārdzinājumi un faktiski radījuši pamatu tālākajam darbam, lai valdība un projektu pārvaldītāji varētu saprast, kā turpmāk varbūt vairs nedarīt. Kādā veidā tad tie lēmumi ir pieņemti? Nu, lēmumi nav pieņemti caurskatāmi, nav pieņemti saprotami, bet detalizētāk, protams, to mēs šodien izklāstīsim mūsu preses konferencē. Bet par to sadārdzinājumu savukārt, nu, tas ir objektīvi izsekojams tiešām, ka jā, bija nepieciešamība šī lēmuma rezultātā par tik pielikt klāt, vai arī nu, inflācija, kas ir kaut ko ietekmējusi. Vai tiešām tās 4, pat vairāk nekā 4 reizes, vai saprotu, ka pat pamat trasai, pat vairāk, 7, ja? Kaut kāds reizes tas sadārdzinājums. Nu, vai tam visam tiešām ir objektīvais pamats, vai to arī valsts kontrolas revidenta, jo tad pirkstu cauri var secināt, cik tur tas kāpums ir attaisnojums un cik tas ir nu, tāda papildu virsvērtība, teiksim tā. Jā, nu tas, ko mēs skatījāmies, protams, ir, kas ir tie iemesli, kāpēc šis sadārdzinājums radies, un tiešām nu, daļa ir loģiski laiks iet, inflācija, kas saka, dara savu un izmaksas pieaug, bet, protams, ir arī citi elementi. Un kas tie ir par elementiem, kas radīja šo te pieaugumu? Papildus elementu iekļaušana projektā, kā tas notika, vai tas bija attaisnot vai neattaisnot, tie būs tieši tie jautājumi, kurus mēs atspoguļam šajā specifiski Latvijas kontekstam uzrakstītajā ziņojumā. Tā kā arī pārējās Baltijas valstis to revizijas iestādes arī publiskos savus ziņojumus, vai jūs varat ieskicēt, nu tā vienkārši runājot, vai kaimiņiem tikpat bēdīgi iet ar šo projektu kā mums? Katram ir savas problēmas, jāsaka godīgi, vai tas ir saistīts ar projektu vajadzībām nepieciešamo zemju atsavināšanu vai ar projektēšanas tempiem, pamattrasei un citiem projektu elementiem. Katram ir savi trūkumi, bet vislielākais, protams, ir rast papildus nepieciešamo finansējumu, jo skaidrs, ka šis finansējums lielā mērā vēl šobrīd nav garantēts. Ir ļoti rūpīgi jāstrādā pie tā finansējuma iegūšanas, kas šobrīd ir pieejams jau līdz 2027. Gadam, bet tā kā projekts ilgsies arī tālāk un tā kā projekts tā izmaksas ir būtiski pieaugušas, ir ļoti liels
nu, teiksim tā, darbs jāizdara pie tā, lai saprastu, kur valstu valdības ņems nepieciešamos finansējumus. Vai tas būs kādi privātās partnerības projekti, vai tas, tie būs kādi aizņēmumi, vai tas būs cits kāds ārējs vai iekšējs finansējums. Nu, tas ir tas, pie kā valdībām ir jāstrādā. Un jāsaka, es varu paust tikai gandarījumu par to, cik enerģiski jau vakardien valdība ir pieņēmusi pirmos lēmumus, kas ir nepieciešami projekta tālākai īstenošanai. Es ka tie varianti ir, kā jūs sakāt, vairāki privāti investori un valdības finansējums, Eiropas finansējums, kas ir jāapgūst noteiktā termiņā, bet nu, to visu liekot kopā. Nu, tad droši vien, ka totālu verdiktu no jums šajā rītā būtu nepamatot gaidīt vai prasīt, bet nu, ir mērķis vispār sasniedzams tagad, kad mēs redzam 5 gada aizkavēšanās, sadārdzinājums vairāk kā 4 reizes, nu, liekas, žoklis atkarās. Nu, tā normālam cilvēkam vienkārši vērojot no malas. Vai tomēr racionāli liekot kauliņu pie kauliņu, no kaut kā atsakoties, kā mēs dzirdējām, vienas liežu klātni pagaidām, nu, tomēr kaut kā var tikt līdz mērķim. Nu, tas, ko mēs redzam, ka ir liela apņēmība gan no projekta īstenotēm, gan no valstu valdībām enerģiskiem šim projektam ķerties klāt un tiešām skatīties, kas ir tās lietas, kuras sākotnēji ir jāizdara, varbūt citas mazāk svarīgas lietas atlikt uz vēlāku. Un ja tās lietas tiks šādā veidā darītas, ja tiks pieņemta lēmuma, kas ir jāpieņem jau šobrīd, un arī par tādiem mēs runāsim ziņojumā, kas vēl, kā saka, ja tā var teikt, karājas gaisā un nav pieņemti, tad es domāju, ka ir visas cerības arī uz projektu sekmīgu realizāciju. Un īsumā noslēdzot, vai pēc šī neprasās veikt arī to, nu, kā saka, to kārtīgo revīziju ar secinājumiem, ieteikumiem? Un... Tas pilnīgi noteikti nav izslēgts, jo es domāju, ka projekta īstenošanas gaitā šis ir mūsu otrais kopīgais ar Baltijas valstu kolēģiem ziņojums, bet es domāju, ka varbūt ne pēdējais. Paldies par interviju šorīt un noteikti gaidīsim plašākas atklāsmes jau šīs dienas gaitā arī no visu trīs Baltijas valstu revizoriem. Paldies! Paldies, ka atnācāt!